Es esmu sveicināts Tīvais ar Zudu skatītāju. Šodien mēs esam ļoti neparastā vietā, ļoti īpašā vietā, pie ļoti īpaša. Un es domāju, ka priekš Latvijas nopelniem visbagātākais mūsu viesis līdz šim, tas ir Krištopāni kungs. Sveiki! Sveicināt! Tiešām, vai tad nav bijis priekš tam neviens? Nu, no politiķiem man ir, man liekas, tikai Kopzemes pagaidām bijis. Nu, es jūs uzskatu par savā bērnībā, jūs bijāt viens no pirmajiem politiķiem, kurus pamanīju. Man oma, es atceros, es dzīvoju Sabalēs, gāju 5. Klasē, viņa bija atbraukusi no Latvijas ceļa kongresa, un viņa man ļoti lepni stāstīja par komunikāciju ar jums. Bet pie tā mēs vēl nonāksim, mēs aiziesim bišķiņu apakaļ uz daudziem no maniem skatītājiem. Jūs esat droši vien vispēlēkākais dzirdziņš no tiem, kas mums šeit ir bijis, jo mana auditorija ir tā diezgan jauna. Un, cik es zinu, un tā tad jūs savu karjeru un tā ļoti daudz vienmēr esat saistījis ar basketbolu. Gan pirms politikas, gan bišķiņ pēc. Nu jā, es esmu internāta bērns faktiski, jo tā sagadījās, kad es ar daudziem sportveidiem nodarbojos pirms tam. Drusku vietlētik, drusku futbols, drusku rokas bumba. Un tā sagadījās, ka 16 gadu vecumā, tas ir vēlu, mani uzaicināja uz Veifu sporta skolu. Un tieši tajā gadā tika dibināts basketbola internāts pie tagadējās Angļu ģimnāzijas. Un es 10. un 11. klasi nodzīvoju basketbola internātā. Trenējāmies divreiz dienā, kas toreiz bija priekš skolniekiem tā kā daudz. Nu, tā es iekļuvu skolnieku izlasē. Nu, pa daudz es jau to basketbolu stāstu. Nē, mums basketbols interesē daudz. nu jā, un tad tā, tas viss aizgāja. Es iestājos Politehniskā institūtā, arhitektūras attiecības fakultāte, kur es pabeidzu. Un pirmajā kursā, kad es studēju, man pazvanīja nekas cits, kā Ernesta Gulbja vectēvs, Alvils Gulbis, lai viņam vieglas smilts, viņš jau ir miris. Viņš man pazvan, es biju pirmā kursa students. Viņš saka, zini, Vili, es tev gribu uzaicināt uz VF komandu. Viņš bija VF meistar komandas treners. Man kājas saka trīcēt. Nu, labi, nu, uzaicināja, noliku tur komandas priekšā, nu, iepazīstināja, teica, ot, tagad mums būs jauns biedrs komandā. Un tā es 19 gadus vecs jaunietis. Man uzreiz aizsūtīja uz VF 40. Nodaļu, uz 40. cehu, noformēja darbā. Un es jau sāku nākt uz lekcijām, jau kā bagāts vīrs. Man jau bija students stipendija bija 40 rubļi, a man jau bija jau kabatā jau 100-200 rubļi jau regulāri, kā pirmkursniekam. Es jau tur varēju tam meitenēm priekšā izcelties ļoti pat. Cik ilgi jūs nospēlējāt? Es nospēlēju ne īpaši ilgi. Redz, tā kā es neesmu pārāk liela auguma, tikai 1,90 m. Tikai? Man trūka tie centimetri. Es biju, tad, kad Juris Birznieks beidza spēlēt, viņš bija pa mani mazāks, vienīgais. Tad es biju vismazākais, iedomājieties, pēc 40 gadiem es biju vismazākais komandā ar 1,90 m. Jā. Un līdz ar to nu, grūti. Nu, sāk sāpēt ceļi, muguru, traumas, un es vienkārši nevarēju vairs pajūkt to slodzi. Un es beidzu spēlēt 80. Gadā, kad man bija 26 vai 27 gadi. Jā. Es gan ātri, vienkārši nu, sāpēju kājas, mugura ceļi, nu, nevarēju vairs padarboties tajā līmenī. Nu, lūk, un tā es tad kļuvu pa treneri. Uzreiz? Nē, es vienu gadu nostrādāju. Tā sagadījās, ka es pabeidzu Politehniskā institūta, es kļuvu pa inženieru, celtnieku. Man uzaicināja Dalmatas Natnais, toreiz sporta komitejas priekšsēdētājs. Par galvenā inženieru, par direktoru vietnieku Ķeizara mežā tajā lielajā sporta bāzē. Tu tur esi daudz trenējies noteikti, tu zini, kas tas ir. Nu, es tur gadu nostrādāju, man īpaši patika tas administratīvais darbs. Un tā kā sagadījās, ka man paņēma atpakaļ VFA par junioru treneri, pēc tam es kļuvu par otro treneri pie Maigoņa Valdmaņa, un pašās beigās jau pirms neatkarības es kļuvu par VFA galveno treneri. Pastāsts man vienmēr ļoti interesanti ir no cilvēkiem, kas tur bija klāt, un jūs tur bijāt klāt tādā lielā mērā arī droši vien organizatoriskos kaut kādās lietās. Par tieši to atmodu, 89. līdz 91. gads, tas bija tāds ļoti droši vien, kad grūts un smags laiks, tā nenormālā neziņa, kas būs rītā. Nu, man nebija neviena mirkla šaubas, ka mēs būsim neatkarīgi, jo, piemēram,
es ar dzīves piemēriem to varu pastāstīt. Mēs braucām turnejā uz Ameriku VF komandu, un tas bija 89. Vai 90. Gads. Tas bija vēl pirms neatkarības. Un tad mūs līdz bija sarkanais karogs, kaut arī mēs bijām no PSRS komandu. Un tad, kad nu, mēs izbraucām 7 vai 8 pilsētas, tur bijām Memfisā, Ņujorkā, visur kur. Un pirms mača tā kā gatavojās vilkt tur to sarkano karogu, mēs sakam, ne, mums ir savs karogs līdz. Nu, kas Amerikā? Ja amerikāņi, nu, savs. Ziepes nebija par to pēc tam? Nu, kā pa brīnumu, nē. Nu, mazliet vēlāk izstāstīšu. Nu, vārdu sakot, mums bija tāds Dzintars Jauncemes puisis, kas tagad arī golfu spēlē. Viņš ļoti labi dziedāja. Un tagad viņi tur tā kā gatavojās atskaņot to PSRS himnu. Es saku, nē, mums stāv līdzi, ja, un Dzintars Jauncemes paņēma mikrofonu un dziedāja Dievs svētī Latviju. Ja. Nu, ko amerikāņi? Jau nes, protams, tur tie vēstniecības darbinieki, tur PSRS, tie tur tagad tā tarakādas kraidīja, bet, nu, neviens īpaši, nu, mēs to, tai laikā sports bija tāda baigā autoritāte ar visiem. Un tā mēs gaidījām to neatkarību. Man nebija ne mazāko šaubu, tas bija gadu vai divas pirms neatkarības. Tā gaidīšana nebija grūta. Tad, nu, man vairāk interesēja tieši tādi, tās darbības, kas tika veikts. Ja, jo bija tā kā pārvalde bija iepriekšējā, bet domas jau bija pavisam citas un pa savu. O, tas viss tik ātri gāja, piemēram, Un, piemēram, barikāžu laiks tas gāja, tā kā es atceros, mēs visi sportisti, kas bija tur, mēs visi bijām radiomājā, bobslejisti, basketbolisti, visi tur, nu tā kā Doma laukumā. Tas zieds, ja, nu, sargāt radiomājā. Doma laukumā, ja? Jā, mēs tur. Tieši ar automātiem kokiem stāvējāt? Nē, bet kādiem automātiem, mēs vienkārši bijām kā tāds cilvēks, nu masa, kuru, nu, tik viegli nevar dabūt ārā, nu vienkārši, nu nevar tā visus apšaut, ja, un... Tas jau bija tas barikāžu princips, ka tik daudz cilvēku, kad, nu, ko tu viņiem izdarīs? Tas nav viens vai divi. Un es atceros, ka mēs izgājām ārā vakarā pastaigāties pa Doma laukumu, un tad Doma baznīcā bija salikts gults, un tas man ir palicis atmiņā. Nu, tā kā visi dakteri bija, nu, sagatavojušies. Gatavi bija. Paldies Dievam, nekas tāds nenotika, bet tu, tā bilde man acu priekšā ir. Sajūdzušanas ir reāls. Nu, jā, nu, tā bija. Bet mēs tā kaut kā, nu, jauni bijām. Mēs to visu skatījāmies kā uz procesu, kas neglābjiem notiks. Nu, tad jau sākās. Man pazvanīja mans draugs no Maskavas, tāds Anatolijs Bliks, viņš arī bija treners. Es spēlēju, viņš spēlēja, es trenēju, viņš trenēja. Viņš saka, tu vēl ar to basketbolu nodarbojies? Es saku, nu, jā, es trenēju. Viņš saka, da met mieru, sākam biznesu. Un tā mēs arī sākām. Un tad arī aizgāja biznesu jau 89. 90. Gadā. Nu, vēl viens tāds, nu, es vienmēr stāstu to, kā mans dēls vienmēr runā. Es to man tas piemērs ļoti patīk. Ja, piemēram, visus kaut kā dzen vienā virzienā, viņš saka, tā es pagriežos un nepretējā virzienā. Ja? Tā es visu laiku mūžā dzīvē es dzīvojis. Un arī es sapratu, ka jāmet mieres tam visam. Un mēs, tas pretējais virziens bija tas, ka mēs nodibinājām Latvijas basketbola līgu. Vēl PSRS čempionātā VF spēlēja. Un Kalevs vēl spēlēja PSRS čempionātā. Es, kad biju VF treners, man tas pagrieziena punkts bija ļoti loģisks un ātrs. Tajā gadā, kad mēs vēl spēlējām PSRS čempionātā, no PSRS čempionāta izstājās Tbilisi Dinamo, izstājās Žalgiris, izstājās Lietuvas komandas aizgāja, Gruzīna aizgāja. Jā. Es visiem saku paklaveči. Nu. Kāds vai PSRS čempionāts, ja tie jau ir prom? Jā. Nu, mēs saku, tā kā apkalnojam viens. Nu, un tad es pēc sezonas pateicu, visi es vairs nepiedalos. Un mēs nodibinājām Latvijas basketbola līgu. Mēs bijām visiem ienaidnieki. Nu, kā VFS spēlēja vēl PSRS čempionātā. Bet basketbola līga vēl šodien ir. Par jūsu dēlu runāt, viens no jūsu dēliem man deva kādreiz padomu biznesā. Man bija viens biznesa partners, un viņš teica, Kristof, ļoti uzmanīgi, viņš ir nenormāls sociopāts. Es tagad nesaukšu vārdā, bet viņam bija taisnība. Kādā ziņā taisnība? Viņš ir sociopāts, bija sociopāts. Bet tas ir cits stāsts. Jūs pēc basketbola līgas jums Latvijā, tā kā bija arī uzreiz savs klubs vai tikai līga? Nē, nu kāds klubs, nu taču es jau tad sapratu, kad Latvijā profesionālais sports nav iespējams, vienkārši nu tāpēc, ka nav iespējams, tirgus šausmīgi maziņš. Bet līga bija vajadzīga, tāpēc nu kaut kam bija jābūt, nu Latvijas čempionātam, jā. Jauniešu komanda jums bija kā biznesa projekts, kā biznesa plāns. Nē, nu kāds tur biznesa projekts, jaunieši, nu kāds tur biznesa, tas ir, tas tā kā, nu vienkārši tā atkal sagadījās, uzradās ļoti labs cilvēks Gunti Šankovs, kurš šodien ir Daugavas sporta direktors.
un kurš vada to manu skolu, kurai tikai tagad nosaukums ir Rīga. Viņa, mēs viņu tā veiksmīgi pārtransformējām Jā. No privātas skolas uz... Tad, kad es uz vienu gadu spēlēju basketbolu, man bija klases biedrs, kurš spēlēja jūsu komandā tieši tur, kad mēs gājām no 7. Līdz 9. Klasē, tāds Naurs, un viņš bija no sākuma jums, pēc tam Rīgas, un viņš pēc tam formām redzēja, kā viņam mainās, un viņš tur nu, tā kā nospēlēja. Bet basketbola skola Rīga joprojām ir lielākā basketbola skola Latvijā, un viņa ir, un mēs viņu dibinājām pirms 26 vai 27 gadiem. Un Gunčs Šenkovs joprojām tur ir, kā saka, kā menedžers. Es nekļūdījos, man ir prieks, es nekļūdījos cilvēkā. Un tas kāds tur biznesa projekts? Vienkārši Gunčs atnāca pierunāja mani, mēs uztaisījām skolu, kurā bija 400 bērni. Un tad es prasu tur vienam naudu, otram naudu, trešam naudu. Man... Es atceros saldējums pols. Nu jā, un tad man tas atsausnīcis, es atceros no turības, viņš saka, paklausies. Ko tu visu laiku prasi no mums naudu? Nu, es saku, nu kā, nu, man ir 400 bērni. Nu, vecāki maksā tur kaut kādi 10 lati mēnesī, a tas bērns izmaksā 30 lati mēnesī. Nu, īra, braucieni, treneri, jā. Nu, un tad beigās es Guntim saku, zin ko, es vairs to nevaru pavilkt. Davai. Un tā Rīgas doma uzreiz piekrita ļoti labi. Un Rīgas doma paņēma to skolu. Bojārs tad bija Rīgas mērs, man liekas, jā? Jā, man liekas, un ļoti veiksmīgi iznāca, un, jo tad es teicu, nu, man ir savi trīs bērni jāskolo, un es vēl nevaru vēl 400 bērnus uzturēt, svešas. Jā. Nedaudz atgriezīsimies atpakaļ par 90. Gadu sākumu. Es neesmu pētījis jūsu politisko karjeru, es teikšu atklāts, man ar cipariem ir diezgan sūdīgi, bet tad, kad rakstīja tos likumus, jūs bija atklāt? Protams, man rakstīja likumus. Tulkoju no vācu lodzes. Nē, nebija savādāk. Es biju tad, kad mēs atjaunojām Latvijas valsti, jo man ievēlēja saimā 93. Gadā. Tā bija pirmā saima pēc neatkarības, kurai bija jāatjauno viss likumdošana neatkarības valsts. Tas ir, mēs atjaunojām satversmi, jo konstitūcija pilnā sastāvā. Mēs atjaunojām visus likumus, uzrakstījām jaunus, jo mums pirms tam bija PSRS kārtība. Jā. Mēs to visu darījām. Nu, kā strādājam no rīta līdz vakaram. Nu, piemēram, es pats kļuvu par valsts ieņēmumu valsts ministru, Birkals man uzaicināja savā valdībā, un es izveidoju valsts ieņēmumu dienas. Tas ir manu roku darbs, mans produkts, kā saka, kāds viņš sanāca. Jā, nu, noteikti ir attīstībā dažreiz pieļauts kaut kādas kļūdas un kā tāds, bet man vienkārši gribētu saprast tādu dienas ritmu un režīmu, ja? Jo es runāju ar Gobzemkungu, kad viņš bija pie manas intervijā, kurš ir jauno laiku politiķis, un viņš man stāstīja, nu, tur ir, viņš opozicionārs, es aizēju vienreiz nedēļā divas stundas, tur tajā saimā varbūt man ļauj parunāt, varbūt man neļauj parunāt. Varbūt jūs varētu nedaudz pastāstīt arī tiem, kur šodien tur ir iesēdušies, kā tas ir, kad jūs strādājat tiešām Latvijas labā? Nu, piemēram, bija tā, ka tad, kad pieņēma balsts budžeta, es atceros, ilgākā sēde bija 4 no rīta, mēs beidzām saimā. Nu, balsts strādāja, kamēr to valsts budžeta pieņems. Ja? Un, bet tas bija normāli, man te pie vārtiem atbrauca mašīna pusastoņos, un 11. Vakarā man te izlaida ārā tā pusdzīvu. Ja? Un tā bija, es jau nebija ilgi, es biju. No 93. Gada līdz 2007. Gadus. Kas ir 7 gadi? 4 saimas tikai. Tas ir... Tikai 4 saimas, nekas īpašs. Tad nekas īpašs, to galīgi nevarētu teikt. Jūs, labi, es nedrīkstu arī, man ir nedrīkst, es kā runāt kā jūs fans, tāpēc man jārunā nedaudz kritis. Un kā tas ir šodien, kad jūs esat ar Šleseru kopā tagad? Nu, kādam Šlesers ir lamvārds, priekš manis Šlesers ir labs piemērs. Reku, tur pie sienas ir bilde, kurā es vadu valdību, un Šleseram tad bija 26 gadi. Šleseris ienāca manā valdībā kā miljonārs no privātā biznesa. Viņš neko nav privatizējis. Viņš kopā Norvēģiem ir uzbūvējis. Es tagad, kad sāku tajā avīzē lasīt, es pat trešo daļu nebija ievērojis. Izrādās, ka to ir Šleseris darījis. Alfa, Dole, tur viss pārējais. Bet to viņš darīja privātajā biznesā. Cilvēki nesaprot, kad ir, teiksim, nu, cilvēki, kas daudz ko privatizēja, un ir cilvēki, kas vienkārši privāti ar partneriem kaut ko uzbūvēja. Un es esmu tāds pats. Nebaidīties un saukt tādas lietas droši vien vārdos. Tad ir cilvēki, kas privatizēja un tādi lielākie privatizētāji Latvijā droši vien, kad ir Lembergs, Šķēle, nu, Bērziņš droši vien kaut kādā mērā jūsu partijas biedrs. Kurš Bērziņš? Andris. Kurš Andris Bērziņš? Nu, no Latvijas ceļa.
A, viņš neko tādu īpaši, man liekas, nav privatizējis. Viņš neko tāds turīgs cilvēks nav. Viņš normāls cilvēks, dzīvo Ogrē savā dzīvoklī. Dzīvoklī. Nu, man liekas, vismaz, jā. Un viņš, nu, viņš tādu ceļiniekiem, tur to asociāciju vādā. Mēs neko slikt par Latvijas ceļu Andri Bērziņu nevar teikt. Bet, nu, skaidrs, kad bija, redz atkal, ja Šķēle nebūtu nācis politikā, neviens īpaši nezinātu, ko viņš tur privatizējis, ka, jā. Tādi jau Latvijā bija daudz cilvēku, kas piedalījās tajā īpaši. Man, piemēram, paziņa. Viņš privatizēja vienu fabriku. Nu, pārdeva pa seši par ciparu. Jā. Kā viņš lamā Šķēli? Kā viņš tur lamā? Es saku, bet tu tāds pats esi. Tikai tu neesi bijis politikā. Tu neesi valsts labā neko darījis. Tu esi vienkārši pievācis fabriku un pārdevi. Ja? A viņi tev vismaz Lembergs, vismaz Ventspils uzbūvēja. Sarodiet, te var runāt stundām par to un teikt, ka tas ir slikts, tas ir labs. Nu. A man, piemēram, kāpēc patīk Šlesos, tāpēc, ka mēs abi esam no privātā biznesa. Viss man dzīve bijis privātais biznes. Es neesmu neko privatizējis, nekādas valsts pasūtības nekad saņēmis. Nu. Banku nodibinājām pārdevām Vācijas Latvijas banku. Fakts, fakts. Jā, bet, ok, kāds runāt, atceroties to laiku un tos pus 7 no rīta un 11 vakarā, kad jūs no rīta līdz vakaru šeit savāc tā mašīna, un tagad ir politiķi, nu, viņi pat nav, daži no viņiem cienīgi sev saukt par cilvēkiem. Tad Nē, nu, tāds, redziet, tiem kā? Jauniem cilvēkiem Saeimā jāpasaka, kas viņiem ir aiz muguras, nu. Tad, kad es ienācu politikā, es šeit dzīvoju, man šitā māja jau bija. Kas ir aiz muguras IKP? Nu, es nezinu, man liekas, ka Saeimā no 100 deputātiem 95 nav dibinājuši nevienu uzņēmumu nekad, nav ņēmuši kredītus, nav bankrotējuši, nav riskējuši. Nu, ko viņš var izdarīt priekš valsts? Kā saka normāli, nu, uz Facebookā tur klejo, piemēram. Vispirms sakārto savu pagalmu, savu māju, un tad ej glābt valsti, jā. Nu, tā vajadzētu būt, jā. Kā es mums novedu pie, satvainojos no šitā vārda, bet, nu, es teikšu hujā. Tā kas mums ir novēc pie tā, ka mums katra nākamā Saeima ir intelektuāli? Es pat nedomāju, ka viņi ir vājāki, viņi ir briesmīgi. Ir atsevišķi tādi deputāti, kuru spējas aizšņorēt pašiem savu šņors, es apšaubu pēc tā, kā viņi runā un uzvedās. Kas mums ir novēc līdz tam, kad šodien žurnālisti atļaujās likt Kristupānu kungu vienā maisā ar kādu no tiem klauniem, kas tur tagad ir? Nu? Kas mums pie tā ir novēc? Bezatbildība, vienaldzība, tolerants pārāk? Vienaldzība, protams. Kā to ārstēt? Redziet, ja 90. Gadā, 91. Gadā, mēs stāvējām uz barikādēm, mēs bijām visi vienādi. Pirmkārt, mēs visi bijām nabagi. Ja, visi vienādi. Nu, labi, mēs tur basketbolis bijām bišķi turīgāki. Tur. Es saku, es šo māju uzbūvēju 91. Gadā. Nu, īsti pēc... padomju laikā viņš sāk būvēt, jā. Ja? Un no šīs mājas man pirmo reizi ievēlēja Saeimā 93. Gadā. Tā kā viņi saka, o, viņš tur tāds, viņš tur šitāds. Jā, es biju privātā biznesā. Jā, es uzbūvēju. Nu, ir ļoti nožēlojami, ja cilvēks nevar uzbūvēt savu māju. Nu, tad viņam nav ko meklēt politikā vismaz. Viņš neko nemāk. Nu, tad tur neeja tur, jā. Kaut ko pārvieši parādu un tad eja. Tāda man filozofija. Un atbildot uz jautājumu, kas mums pie tā viss noveda. Tie, kas tādi, kas varēja uzbūvēt māju, kas daudz sasniedz biznesā, viņi arī tur neaizgāja glābt valsti. Viņam ir tāpat labi, viņš negrib glābt valsti. Un tad izrādījās tā, ka tur alga tagad ir tur 3000 deputātam, 5000 ministram. O, forši, jā. Tāpēc lielākā daļa iet daļa tā Volvo. Ja? Es, piemēram, negribu tur iet daļu Volvo, tāpēc, ka man ir labāka mašīna. Kāpēc, lai brauktu to Volvo, es gribu braukt ar labāku mašīnu. 3000, ja? Es domāju, ka arī nav tāds mērķis, kas būtu. Lielākai daļai tas ir mērķis. Nevelti, viena daļa pēc tam meklē darbu, kad aiziet no politikas. Nē, nu, skaidrs, ka mums ir ministra prezidents, kuršam šī daļa ir tā kā pārbaudas laiks pirms viņa nākamā amata, un vēl daudziem došiem citiem ir stipri līdzīgi. Bet, ko darīt? Nu, neko, nu, tāpēc es viss novēstu tik tālu, kad es... Lai gan es esmu juniors salīdzinot ar Trumpu un Baidenu, tā kā man Amerikas draugi smējās. Viņi saka, es saku, nu man 67, saka, ā, Baidenam 79, ja. Tā kā, nu, esmu spiesis tagad jau šinī vecumā nākt atpakaļ, lai tā kā tu saki, kaut ko tā kā glābtu, nu. Es biju cerējis, ka, nu, tā kā, nu, aiziešu tā kā prom, normāli nāks jaunie,
Nu, vot atnāca jaunie, no ko darīt? Nu, 20 gadus. Nu, ko tu iesaki man? Nu, nenākt atpakaļ. Nu, es jau varu arī nenākt atpakaļ. Es badu nemirstu. Es tā kā esmu pats priecīgs par to, ka jūs nākat atpakaļ. Man ir atsevišķi citi jūsu partijas biedri, varbūt tās tādi, kur man neīsti simpatizē, bet par jūs, par jums kā par politiķu man jautājumu nav. Jums ir, jūs esat bijis ministrs, jūs esat bijis pirms tam deputāts, un tad jūs bijat ministra prezidents. Tad tagad atlicis tikai viens pa lielam, kas varētu būt vēl augstāks par to. Ne, man nevajag amatus. Man gribās šo valsti, lai mani maz bērni dzīvot normāli, lai tu dzīvot normāli. Nu, es tā gal gal esmu nu, tā kā piederīgs šai zemē. Nu, un, nē, nu, var jau lielākā daļa no maniem paziņiem. Saka, priekš, kam tev to vajag? Man tiešām to nevajag. Bet tā kaut kā gribas dzīvot. Nu, tā kā normāli es padzīvojis. Daudz Amerikā es padzīvoju Vācijā. Nu, nu, nu gribas tā kā... Lai kā es nepalikātu Amerikā? Nu, kā es Amerikā nokļuvu vienu iemeslu dēļ klimatu. Jā, no... Tad, kad beidzās medību sezona un golfa sezona Latvijā, tad jāskatās, kur, nu, kur ir palmas. Jā. Nu, normāli, loģiski. Tagad tūkstoši cilvēki meklē siltās zemes. Jā. Un es tā ar manu partneri arī tā sapratām. Es aizgāju no politikas, es sapratu, nu, pa ziemu, tā kā metrs biesas sniegs, tā kaut, ko, kaut kur jāmeklē citur. Un tā es nodzīvoju parasti janvāru, februāru, martu, trīs mēnešu Floridā. Un tad, kad jau varēs, tā kā es vienmēr smējos, tad, kad varēs staigāt bez mēteļa, tad es atgriežos Latvijā, jā. Tagad arī braucat pa ziemām vai vairs ne? Es jau divu gadu neesmu bijis un baidos, ka es vairs nebraukšu, tāpēc, ka tālu, pārāk tālu, tad labāk te kaut kur Spānijā aizbraukt, kaut ko noīrēt tur un spēlēt golfu un miers. Tā golfs kā... ir jums sirdslieta un medības, cik es saprotu, pēc... Nu jā, es esmu mednieks jau 40 gadus, kaut kā iesāk aizgāju, un es esmu tāds jau, nu, sev uzskat, zinām, mērā par profesionāli, jo es, nu, mežā redzu to, ko citi neredz. Bet, nu, golfs arī tā, aizbraucu uz Ameriku, skatos visapkārt, visi spēlē, nu, es arī pamēģināju, nu, kaut kā tā sanāca, nu. Svinējis dažādās nominācijās 9 Latvijas čempionātus, tur senioru, midamatieru, komandu, nu, Tas pats jūs dās, kurš man deva padomu biznesā, viņš man arī uzdāvināja pāris golfa nūjas un somu, un es sabilēju ar suņiem ābols. Es gan tādu golfu pagaidām vēl neesmu iemēcis. Nē, nu, golfs nāk kā tāds liels vilnis, viņš pāries arī Latvijai pāri. Nu, Lietuvai 500 golfa lauku. 500? Nē, Lietuvā, ne, Zviedrijā. Zviedrijai 500 lauku, Somijā 200, Dānijā 200. Nedomājieties, tas nozīmē, ka Latvijai vajadzētu būt 100 laukumiem proporcionāli. Kā 10? Nu, mums ir divi tikai pilni laukumi, 18 bedrīši, nu, un tad ir kaut kādi 7-8 tādi, kas ir normāli laukumi, 9 bedrīši. Jums arī bija biznesa plāns par golfa laukumu? Man viņš joprojām ir, bet, nu, viss, kas notiek, notiek pret. Pirmkārt jau tā banku kapitālais remonts iesākās, visi, kas varēja kaut ko ielikt golfa laukumā, pazud no šajienas. Pēc tam Covids akal. Nekādas tur investoru kustības. Tagad karš atkal. Nu tagad no austrumiem naudu negaidīt, no rietumiem visakam bļāvies. Putins varbūt te pie jums iebrauks. Kādu es te naudu likšu iekšā? Nu, tāds ir mans golfa projekts šodien. Varbūt par Putinu iebraukšanu Latvijā jūsu redzējumā? Nē, nu, es nedomāju, ka līdz tam nonāks, tāpēc, kad viņš aplauzīs... Izlauzīs zobus Ukrainā, paldies Dievam. Kapacitāte, lai palielinātu karspēku pret iedzīvotāju skaitu uz Latviju, tas ir 10%. Par 10% viņam ir jāpalielina karošanas jauda, lai paņemtu klāt visas trīs Baltijas valstis. Tas ir, es lasīju, amerikāņu pētnieks. Nē, nu skaits, ka teiksim, viņš jau tagad ir Ukrainā ieņēmis teritorijas, kas ir trīs reizes lielākas pa Baltijas valstīm, jā. Kas priekš Ukrainas ir nekas faktiski, jā. Bet, nu, Te jau vēl citi faktori, tomēr NATO un viss pārējais, tas nav tik vienkārši. Mūsu tāda agresīva ārpolitika nevar kalpot par iemeslu tam Putinam, kuram es arī jau ir daudz 70 gadu. Jā, viņam 70 gadu un ir visādas runas par viņu veselības stāvokli. Jo es godīgi, man Putins vairāk patika pirms 24. februāra, kā man patika visi rietumu līderi. Man vairāk tās slāvu, ja neskaita diktatūru, ideoloģija bija tuvāk līdz tam brīdim. Un es tā,
Man Ukrainā ir daudz draugi. Man Ukrainā ir suņa audzētavas sievietes, kuras es pazīstu, kuras ir arī atvestas uz Latvijas. Es skatījies acīs karas kārtiem cilvēkiem, un tas nav viegli. Un es no tādā Putina atbalstītāja un kārtības piekritēja, nu, šobrīd esmu kategoriski pret viņu un pret visu to pastāvošo kārtību. Un tāpēc, kad es jau viņā kļūdījos, lai gan es ļoti bieži kļūdos cilvēkos, ja kā jūs dēls arī jau spēja norādīt pirms man biznesa uzsākšanas cilvēkos, es kļūdos daudz. Un tāpēc man ir interesanti jūsu viedoklis. Nē, nu redziet, godīgi sakot, kā es domāju pirms 24. Es domāju, ka Putin, tā kā viņa doma nobalsoja par to divu republiku atzīšanu, es domāju tā, viņš iebrauks tagad tajās divās republikās, ieņems viņas, atzīs, pievienos Krievijai un to beigsies. Jā, tā bija man pārliecība. Man tieši tā patās. Jā, tas, ka viņš uzbruks uzreiz visai Ukrainai, nu to, es, nu, nu, to no 195 cilvēku neticēju tam. Un tagad atgriežamies kaut vai pie tā paša Ainara Šlesera. Līdz 24. Februārī bija viens Šlesers, tagad ir cits Šlesers. Tieši tāpat kā tu, tieši tāpat kā es. Ja? Protams, ka visi tie, kas izliekās tagad svētāki pa svētiem un nacionālāki pa nacionāliem, tie, protams, rādīs un Šlesers teiks, ot, viņš tāds, ot, viņš tāds. Es jums to pateiktu vienu spilgtu piemēru vat, politikā, kur es domāju, ka absolūtam cilvēkam nedrīkstētu nedot rupor, nekas tādi ievbranti. Es viņu pazīstu kā cilvēku, es viņu pazīstu personīgi, man es viņu tiešām ir tādi jauki un pozitīvi, kas ir attiecās tajā jomā, kur es viņu iepazinu. Bet es redzu, kas tagad notiek viņas publiskajā dzīvē, un tas kāds sarkanais karoks viņai ir Šlesers. Nē, nu tāpēc, ka tie cilvēki, šāda tipa cilvēki, politiķi būvē savu laimi uz citu nelaimi. Viņi grib pakāpties uz citu kauliem. Nesaprastam, ka nekur viņi nenonāks. Viņi domā, ka viņi bradājot Šleseru baigi pacelsies. Nu, nebūs tā. Bet cilvēki neredz piemērs par to, nu, par ko tu cīnies? Par ko cīnās Brante? Viņa cīnās pret. Viņa ne par ko necīnās. Viņa cīnās pret. Viņa tikai pret. Pret Šleseru. Vai pret Šleseru, pret jebkuru. Viņa domā, ka viņai būs vēlētāji, kas ar to atcerēsies. Nu, būs tur tāda daļa. Bet viņa būs tādu pašu jukušie kā viņa. Kur, bet viņai ar to tūkstot, ko viņa tur vai cik tur Rīgas domāja, viņa nopelnās. Nu, ja tas ir mērķis, nu, okay. Kas varētu glābt Latviju šobrīd? Nu, tā, nu, ja mēs runājam, tagad parunāsim tādu dusiņu dziļāk, tad man vīzija par to, kad es visiem saku, es domāju, marihuānas legalizācija, Daugavpilī uztaisīt Vegas, ir divi soļi, ka mēs ātri varētu sākt pildīt valsts budžetu. Nē, nu, jā, no pa cipariem. Nē, nu, mēs varētu stundām diskutēt, tā kā man tās finanses un biznesa ir vienmēr bijis tūs, bet Vegas neizglābs. Pirmkārt, jau tie spēlētāji būs tagad aiz dzelzs priekškara, kas tur varētu braukt un tērēt naudu. Tie ir austrumos, jo no rietumiem nekād neviens īpaši uz to Vegas nebrauks. Diemžēl, jā. Un, kāds marketings? Marihuānu, jā, var legalizēt, kaut arī tur nekāda baigā lielā nauda no tā nebūs. Bet no kā mēs varam tagad dabūt naudu, ka mums vispār nu, tā drupniciskā ražošana ir Nē, nu ļoti vienkārši. Mums ir jādara tūkstoši un viena lieta. Tā kā es vienmēr teicu, padomju laikā bija tāda grāmata tūkstoši sīkumu. Kā iesist naglu, kā salāpīt bikses, vai tūkstoši sīkumu. Tagad Latvijā nav viena vai divas, ir tūkstoši sīkumu. Piemēram, man bija ļoti laba intervija tikko ar vienu latgalieti Raimondu Niperu, kurš ir ekonomists. Mēs ilgi diskutējām pa visu budžetu valsti. Iedomājies, Latvijā, ot, lai vieglāk cilvēku saprast, Latvijā cilvēku, vienalga, vai tas darba ņēmējs, vai, nu, darba ņēmējs, viņš strādā 9 mēnešus no 12, lai samaksātu valstī nodokļus un nodevus. Un tikai 3 viņam paliek priekš sevs. Vidēji Eiropā ir 4 mēneši jāstrādā priekš valsts un 8 priekš sevs. Tas ir pierādīti cipari, tas nav manis izdomāti. Amerikā, piemēram, tikai tā rēķina, nu, Šādu proporciju. Amerikāņus saskaita, vat tik es saņēmu, tik es nomaksāju nodokļus, tātad, cik mēnešus es strādāju priekš nodokļiem? 4, Latvijā 9. Tātad, mums ir mazajam biznesam tāds, kāds esi tu vai mikrobiznesam, visas nodevas jāsamazina. Ot, tu maksā gan par savu, gan, ja tev ir privātā mašīna, gan, ja tev ir uzņēmums. Tu maksā automobiļu nodokli. Kāpēc? Latvijā 115 nodevas bez nodokļiem. Valsts nodevas 115. Piemēram, ja tu liec hipotēku, nu, tev 100 tūkstoši, jā, no jāuzliek hipotēku, ņem kredīti, 100 tūkstoši īpašumam, tu samaksāsi
0,1, tas ir 100 eiro vienkārši nodeva. Par ko? A, ja tu miljonam uzliecas hipoteku bankas, tu samaksā 1000. A, ja tu ieguldīsi savu māju uzņēmumu kapitālā 100 000, tu samaksā 1000. 1%. Ja? 1000. Par ko? Valsts nodeva. Ja? Nodevas galā. Nodevas šeit galā. Varētu atgriezties pie jūsu dibinātā valsts ieņēmuma dienas. Uz katru ieņēmuma dienas darbinieku ir 100 nodokļu maksātāji. Nu, ļoti labi mēs par cipariem varam runāt. Jā, valsts ieņēmuma dienas, ko es dibināju kādreiz kā uzņēmējs un domāju, kad valsts ieņēmuma dienas būs kā servisa iestāde, kurš apkalpos uzņēmējus. Kā tas ir visur citur pasaulē. Jā, tā kā tas Igaunijā kaut vai, jā. Diemžēl viņš ir, nu, viņš klips palicis. Un valsts ieņēmuma dienas budžets ir 200 miljoni gadā. Tu var iedomāties, 200 miljoni gadā izmaksām uz tā māju pie Meža parka. Jā. Un skaidrs, ka bet valsts ieņēmuma dienas ir instruments. Nodokļu politika rodās finanses ministrijā, finanses ministrijas nodokļu politikas departamentā. Tur tā slimība ir. Ja nodokļu politikas departaments visu samainīs, tad valsts ieņēmuma dienestā, diemžēl, puse paliks cilvēku. Un budžets būs nevis 200, bet 100 miljoni. Viss ir atkarā, kā viņam teiks politiķi, tā viņš darīs. Es jūs varu pastāstīt arī spilgt piemēru. Jūs teicāt, jūs desaries pastrādājas ārzemēs, un man bija darba attiecības Itālijā. Es braucu tur apgūtu putnukopību, pirms uzsāku savu putnukopības biznesu Latvijā. Un sanāca incidents vienotām fermām, kurām mēs strādājam, sagāzās. Vecs iekārta, es varu Itāļu makaronu vienmēr bijuši, nu, vecs iekārta no 60. Gadiem sagāzās. Un atbrauc policija, viss tur bija vēl kaut kādi rumāņi, un sāka prasīt visiem tās darba atļauju kartiņas Itālijā. Un es saku, man nav. Nu, es nepaspēju uztaisīt, kāpēc tev nav, es tā saku, kā tiešām arī bija. Es biju aizgājis, kad es atbraucu, man teica, ka tā sieviete ir atvaļinājumā, lai es atnāku pēc nedēļas. Jā, labi. Viss. Nu, pēc būtības. Šeit Latvijā, kad man cilvēki strādāja Baltikovo, man bija apakš uzņēmums, apsaunīgi, mums bija kaut kāds tur tā naktas stundām, viņas tur varēja būt kaut kur padaudz, kaut kur ne, jo tas tubultais maksājums. Un mani cilvēki, darbinieki, kas krāmēja šeit Latvijā vistas, tad, kad iebrauc iekšā pārbauda darba inspekcija naktī, viņi visi ieskrēja mežā. Lai gan vienam tikai varbūt nebija kārtībā kaut kas ar dokumentiem, jo OVP vēl nebija iziets. Un cik ilgi, vat pēdējais mans biznesis, jūs runājat par mazo biznesu, es augustā atvēru kafejnīcu Rīgas centrā. Man izmaksas dienā no augustā ar visu īri, viss kopā, nodokļi, visas algas, viss no 100 eiro augustā līdz 350 janvārī izmaksas. Trauku mazgātājiem obligātā iemaksa, tas ir tas, cilvēki iekšā nāk nevar. Un man atteica valsts kompensācija par apgrozījumu samazinājumu. Tāpēc, kad to sijā, kad es dibināju, es viņu dibināju ar domu, tagad aiziet aitu fermu, un man kā viens no... Skaidrs. Kā viens no darba, kurā mēs strādājam, nu, bija tā kā aitkopība. Vienreiz tas jums ir nepareizi tā... Nepareizi kods. Nepareizi darbības kods. Veids nepareizi, jā. Saku, Facebook, paskaties, man ir garšīgākie hačapurī pilsētā un visu. Un es godīgi pateikšu, es atvainojos jums pilnīgi, bet nu, pimps man vispār vairs nestāv šajā valstī taisīt nekādu, jebkādu biznesu. Diemžēl, nu, rēķini, mēs tikko šodien atkal Raimondu Niperu runājām. Viņš man pierādīja, un mēs varam pierādīt jebkuram, ka šai valstī šobrīd dzīvo nevis 1,87, bet 1,7 miljonu cilvēku. Es varu kā droši par to. Jā, nav jāpierāda. Nu, redzi, mums ir 450 nodokļu maksātāji, kas faktiski uztur šo valstu, 450 000. Ja? Un apmēram tikpat ir aizbraukuši. Tad iedomājies, ja viņi nebūtu aizbraukuši, mums būtu dubulta ekonomika. Respektīvi, tas uz pirkstiem rēķinot ir tā, kādu 50 vai 60 miljardi. Tas ir kādus 5-6 valsts budžets. Mēs esam pazaudējuši, ka to cilvēku vairs nav. Ja? Nu te, kā viņus vismaz apturēt to aizbraukšanu? Es nesaku patbraukšanu, apturēt viņu vajag. Un tāpēc mums jau tā programma ir. Es neticu, ka mēs varam tikt pie varas tādā apjomā, lai to visu realizētu. Jo atradīsies tantuki un onkuļi, kas bļaus kā traki, ka šlesers ir tur velns, jā, ragiem. Jā. Bet mēs gribam to izdarīt. Nu, nesanāks. Nu, ko? Šī ir pēdējā cīņa. Ja nesanāks, tad šitā bodīt būs jāver ciet, ko sauc pa Latviju. Es sev teicu, es
tieši par politiku es domāju tieši tāpat kā jūs. Man nav gan tādas pieredzes, bet es esmu saņēmis ļoti daudz uzaicinājumus politikā. Nu, tad vajag startēt. Un es sev pateicu, ka es šito vēl ļaušu. Es negribu. Es tiešām negribu. Jo es gribu, lai man ir miljoni, un tad es eju politikā. Šobrīd es neesmu droši, ja man kāds piedāvās miljonu, kad es varēšu pateikt. Nu, vat nē, es tomēr pieņemšu valstī svarīgāk lēmumu. Tieši uz doto momentu es tā, jums nu, atzīstos un saku. Nav jau tā nemaz tā nenaisā tos miljonus, kā tev liekas nepiedāvā. Tev jābūt ļoti gudram un talentīgam, lai bet tev es piedāvā. Es esmu ļoti gudrs un talentīgs. Es zinu, ka es esmu, un es zinu, ka man noteikti tāda izvēle būs jāizdara. Un es godīgi, man negribas, un es negribas. Un es kaut kādus politiķus šodien Latvijā, tas sāk kļūt par lamuvārdu. Jau es ir, nevar, ja es noliku, piemēram, jūs un blakus, nu nezinu, kurš man no deputātiem šobrīd nu, saimā, nu, piemēram, Riekstiņa kungs, man liekas, absolūti nekompetents savam amatam, ja? Sandrs Riekstiņš no JKP. Pa sportu tieši tu domā. Ja, nu, viņam līdz sportam, kā man līdz kosmosam, viņš, es tikpat labs finansists, kā viņš sportists ir. Ja? Un tādi piemēri, diemžēl, mēs varam minēt tur vēl ļoti, ļoti daudz. Un, ja, politiķim, tāpat kā jūs pirms tam minējāt, kad treneris un sportists, ja, tad ir kaut kāda cilvēka sabiedrības subordinācija, kas, es pieņemu, es domāju, ka pat man paaudzes 90. Gads ir pēdējie, kuriem ir kaut kāda, tad mums šobrīd tas viss ir galīgi saļodzījies. Tā visu vērtības kāda ir saļodzījusies. Šobrīd, kad mūsu pētnieciskajai žurnālistiskajai institūtiem vajadzētu nodarboties ar to, kā atmaskot jebkuru krievu ziņu fake un rādīt to mūsu krievvalodīgajiem, ja, viņi nodarbojas ar cilvēku čakarēšanu parūkās. Un viņi to dar mūsu kāpost. Tieši tā. Es nodokļos, man ir tikai 30 gadu, bet es nodokļos esmu samaksājis. Nu, ir miljonas točni, zinu, ka miljonas točni ir es vienreiz rēķinā. Un es esmu tā kā, es, kad savu pirmo biznesu uzsāku, es to sāku ar tādu 1000% domu, ka man ir jāmaksā pilnīgi visu nodokļu visu laiku. Un ilgu laiku es arī pie tā turējos. Redz, vienkārši ir tā, kad, kā jau mēs runājām, valsts izliekās, kad iekasē, un mēs izliekamies, ka maksājam, tāpēc, ka nav iespējams visu samaksāt. Vienkārši ir, nu tā, nu tur ilgi var runāt. Mums visi tā nodokļu sistēma būtu jāmaina un daudz kas jāsamazina. Nu, kaut vai tas, nu, tas vienkāršais, nu, ko katrs sapratīs, kāpēc mazam uzņēmumam, kuram pieder Volkswagen busiņš, ir jāmaksā par to busiņu automobiļu nodokli. Ja viņš jau tā nevar galvas... Kāpēc pensionāram jāmaksā iedzīvotā ienākuma nodoklis? Laba tēma. Nu, tas ir, nu, tas tā kā iedod un paņem. Nu, tā kā tev pensija ir 300, bet mēs tev dodam tikai 250, nu, tāpēc, ka tā vajag. Es tev varu vēl pateikt tādu ciparu, kad apmēram 4 miljardi eiro gadā tiek samaksāts valsts pārvaldē visai pašvaldībām. Miljardi. 4 miljardi. Ja mēs pieskaitam vēl klāt valsts uzņēmumus visus, nu, valsts kapitāla sabiedrības, tur Latvija, Energo, dzelzceļi, tur vēl, tad 5. 5 miljardi tiek samaksāti tiem, kas saņem, kas neko nerada. Viņi saņem un pārdala, ja? Un 5 miljardi, nu, 4 miljardi. Kad jūs pēc reizi pasimainījāt? Nu, kad jums, jā, man tikko nesen bija tie 10 gadi, kad jāmaina. Es kaut kad pāris gadu atpakaļ mainīju. Jā, nu, bet tas tikko biju, un es biju uz... Katoļu ielas, laikam Maskačkā. Ja man būtu jāparāda kādam no saviem darbiniekiem, kā nevajag apkalpot cilvēku, vai kas ir visu laiku sliktākā darbinieka attieksme pret klientu, kas es tur arī tajā momentā esmu, tad es sūtītu viņus uz turienu. Es pirmoreiz dzīvē, nu tā kā, būdams absolūti pie veselā saprāta, konfliktēja ar kundzi gados, jo viņi bija absolūti neadekvāti. Un tādi cilvēki strādā valsts par, un tādiem mēs maksājam algu. Viņi pieradināti, un tas zivs pūst no galvas. Kā, jeb kā pareizi saka, ka trepes vajag sākt slaucīt no augšu. Nu, tak no apakšu trepes tikai neslauk, ja? Tā ir ar valsts pārvalde. No augšas tā nelaime, no pašas augšas. Nu, kā, iedomājieties, sācies ir karš, elektrības cenas nenormālas, gāzes cenas nenormālas. Algas, kā viņi palielināja šogad? Un ritīgi palielināja. Sev. Sākot ar prezidentu, sev. Sākot ar ministru, jā. Visiem. Tās jau nesamazina, nē. Un stāstu, jums būs jātaupa, jūs tagad nevarēsiet, jums būs tur pa 2 grādi mazāk jātur istabā, jā. Nu, nu, vai tas nav amorāli? Tas ir amorāli. Nu. Tas ir vairāk nekā amorāli, bet mēs jau paši to ciešam. Nu, jā, un tad atradīsies tie 400... 50 tūkstoši pensionāri, kur teiks, nu, tas Kariņš jau nav nemaz tik slikts, nu, viņš jau godīgs izskatās, viņš jau tā labi runā, tur, nu, kāda vaina viņam ir, ja, nu,
Nu, tas, ka laiž valsti postā, nu, to jau tie cilvēki nesaprot. Vēl viena lieta, tāds pilns piemērs, ko es esmu gribējis pateikt un kur, par kur es esmu gribējis izdiskutēt, ir man kā uzņēmuma vadītājiem, es strādāju putnukopībā daudzus gadus, un es tur paaugstinātu riski ar dažādām traumām. Ja? Un cilvēks nedodies nogāzās darbs augstumā, viss. Es uzreiz atbildēju. Man uzreiz bija jādod, un krimināla lietas, visas tā, nu, tā kā automātiski tu esi apsūdzētais, un tev ir tavo jāpierāda savu nevainību, kas jau pēc definīcijas ir nepareizi. Tāpšā laikā mūsu veselības ministra tandēms iegādājās nepareizas vakcīnas un sāka ar viņām nepareizi vakcinēt cilvēkus. Mēs nebijām vienīgie, kas varbūt parādīšu divas dažādas situācijas. Jums ar Latvijā savakcinē, nu, tur, nu, nesanāca, aizsūtījām pēc tam uz Āfriku. Dānijā mans klases biedrs dzīvo tieši tādu nu, situāciju arī nopirkt nepareizās. Katram cilvēkam, kurš tika savakcinēts, tika piezvanīts un pastāstīt, kas ir jādara, ja paliek slikti, kur ir jāiet un ko kas kā. Es, kad saslimu ar Covid, ja, no tām nāves bailēm, kas man bija, kuras es biju rasījis ziņās, es izslēdzu ārā televizoru, es ārstējos tikai un vienīgi ar marihuānu un ar klepus sirupu. Nu, un AD vitamīnu tur daudz C. Nu, man arī izārstēja dr. Vīleru. Kur visi te aprēja un nolika. Ja. Viņi brauc uz mājām, viņi atbrauc pie tevis uz ārstē. Tas viss attālinātā procedūra, kas te bija, nu, nav vērts par to runāt. Nu, tas ir, nu, prātam, neaptveram. Nu. Bet cik ilgi mēs norakstīsim visas mūsu problēmas? Un tagad mūsu problēma ir Covid. Pēc Covid mums ir karš, ja, un tagad vainīgi ir visur citur. Viss ir tikai... Ne, viņiem ir ļoti izdevīgi. Ja nebūtu Covid, nebūtu karš, nevarētu paslēpties aiz tā visu. A tad paslēpās. Nu, gāze dārga, karš, Putins vainīgs. Nu, iepirkumi. Ja. Elektrība dārga, ja. Ārkārtas situācija arī. Mums ir beigusies ārkārtas situācija, vai nav? Nu, beidzās ar 1. aprīli. Ā, nu tad bet skolotājiem prasa certifikātu. Tas par tiem, tas, ko viņi prasa, tas mums, bet vienkārši... Nu kā, viņa, skolotājs, kurš principā negrib potēties, nevar iet uz darbu. Šodien. Tas ir vispār absurds. Tā droši vien ir tēma, kuras vispār nevēlas. Paldies Dievam, mēs esam savā ziņā garām. Man ir savs viedoklis par to visu. Es neesmu nedz atbalstītājs, nedz noliedzējs. Es esmu tikai un vienīgi par veselo saprātu un par loģiskiem argumentātiem lēmumiem. Ja, tur mums, es varu salīdzināt, es tikko biju Barcelonā. Tur arī maskas ir jāvelk un metro ir jāvelk maskas. Un skraidīja man apsargs plakas un teica, ka man jānēsā maska. Man vārdi, man grūti vienmēr tās maskas, bet nu, viņas ir jānēsā, tur ir jānēsā. Tas ir katrā valstī. Kad mēs bijām Gruzijā, tur arī bija komendants stundu. Jo lielāks fašists pie varas, jo stingrāk noteikumi. Pavisam vienkārši. Austrālijā. Morrisons, nu īsts fašists. Austrālija tika pārvēst par koncentrācijas nometni. Tagad viņa beidzās? Nu, es nesakoju, bet nu, man tur Kasparam, manam vecākam dēlam draugi, tur aizbrauc dzīvot jauns pāris. Pēc gadiem pieciem viņi tur šauja. Ko viņi tur zvanīja un stāstīja? Neticam, nu. Nu vai atkal Kanādā, nu. Jo lielāks, nu, es saku, diktatorisms, nu, tas jau faktiski diktatorisms. Ja? Jeb atkal paņem Zviedriju, pilnīgi pretēji. Zviedrijā nevienu dienu nebija obligātas maskas. Nevienu dienu. Neviena soda nebija. Un neapmira visi Zviedri. Tieši otrādi, Zviedrijā mirušo skaits ir divas reizes mazāks uz miljonu nekā Latvijā. Bet Kanāda jau vispār mums tā kā skaidrās demokrātija. Mēs tā kā Kanādu nu, vienmēr liekam, kā... Oi, demokrātija te ir. Demokrātija, nu... Ok, labi, pietiks par to. Atgriezīsimies pie mūsu laikiem, pie šodienas, pie gaidāmajām vēlēšanām. Jūs tiekat saimā, kāds ir tas amats, kur jūs vēlaties, vai kas ir tas, ar ko jūs sāksiet? Jūs teicat, ka jums ir tūkstots un viena lieta padomā, kas ir jāizdara. Pasakiet mums piecas. Piecas atcelsim nekustamā īpašuma nodokli. Atcelsim no tām 115 nodevām pusi. Ja? Darba spēka nodoklī nevis atgriezīsimies, bet izveidosim tādu sistēmu, kāda ir nu, lielākā daļā valstu. Ja? Piemēram, Dānijā sākās, ja alga tevi 1000, tad tevi 2% iedzīvot ienākumu nodokli. Proporcionāli tam, cik tu saņem. Ja, ja ir 10 000, tad ir maksimālā 20 ir lielajām algām. Ja? Un tā tālāk, un tā tālāk. nu, man nevajag amats. Mani tituli visi ir, man ir ordeņi. Nu, tieši man... tāpēc man, es ar jums... Man vajag rezultātu. Ja mēs nevarēsim sasniegt to rezultātu, pirmajā tuvinājumā vismaz noķert un apsteigt Igauni Lietu. Samazināt valsts pārvaldi līdz...
Mēs nevaram igauņus vairs panākt. Mums, nu, ja mēs vēl varētu pacīnīties ar Lietuvu. Es vienkārši, es panorāmu skatījos daudzus gadus. Un es zinu, atceros visu salīdzinājumus, un man vienmēr gribējās sacensties. Un es vienmēr skatījos, ka mēs bijām, no sākuma mēs bijām priekšā. Manas valdības laikā mēs bijām pirmie. Tagad mēs esam priekšā. Es atceros. Mēs bijām priekšā, tad mēs bijām otrie. Nu, cīpā, igauņi tika mums priekšā, jo viņiem ir skandināva mentalitāte. Nu, viņi tik daudz nezūk. Tagad mēs esam pēdējie visur. Un mēs vairs neesam pēdējie tikai Baltijas valstīs. Mēs esam pēdējie vai mēs pirmie mīnusos drīz jau būsim aiz Rumāņiem un Bulgāriem. Jā. Nu, redz, nu, tāpēc es arī gribu Varbūt es esmu utopists, varbūt es esmu stulps, es nezinu. Bet es esmu sportists. Un man jebkura vieta, tā kā golfā. Golfā man dod kausu par otro vietu. Es vakar sapcīt dabūju atkal otro vietu turnīrā. Un, nu, man tā runa ir tāda, vai tā, kad jebkura vieta, kas nav pirmā, ir katastrofa. Un tāpat arī Latvijai jābūt. Jābūt vienkārši tādai filozofijai visiem, kas strādā Latvijā, jebkura vieta, kas nav pirmā, ir katastrofa. Tāds mans, vienmēr bijis mans lozungs dzīvē. Es ceru, ka šis lozungs skanēs visu mūsu jauniešu ausīs, visu mūsu cilvēku ausīs, visu mūsu tautiešu ausīs. Es ceru, ka mēs to Latviju pirmajā vietā pārvērtīsim par kustību. Ja katrs latviets domās, ka Latvijai jābūt pirmajā, tad viņi arī būs. Ja, piemēram, lielākā daļa sēdēs dīvānā, kā man draugi, nu kas tad tam šlesaram ar to Krištapānu sanāks? Es paskatīšos dīvānā, ja? Tad nekas nebūs. Visiem jādomā, kā Latvijai būtu pirmajai. Visiem. Visam vienkārši. Paldies jums par to, ko jūs darījis Latvijas labā, un es ceru, ka jūs vēl daudz arī izdarīsit. Centīsimies. Novēlējums, es parasti prasu, lai es novēlētu maniem skatītājiem kaut ko kamerā. Nē, nu, tas ir tas, ko es vienmēr, ko, nu, tā ir klasika. Vispirms sakopiet savu māju, savu pagalmu, un tad ejiet glābt valsti. Paldies.